Sveicināti, skatītāji! Mani sauc Māris Reivalds, esam studijā raidījumā Nākotnes medicīna. Šodien mums ir tēma par estētisko medicīnu un par šīs nozares sasniegumiem un riskiem. Akcents gan būs uz riskiem, un tāpēc studijā man ir divi nozares profesionāļi. Pirmkārt jau dr. Māra Rone Kupfere, kas ir estētiskās medicīnas klīnikas tādā dimensija dermatoloģijas nodaļas vadītāja. Kas vienlaicīgi arī medicīnas zinātņu doktore, Stariņu universitātes pasniedzēja un arī jaun izveidotās Latvijas estētiskās medicīnas asociācijas valdes locekli. Sveiki, Māra. Jā, un otrs viesis ir Valdis Ģīlis, kurš tad ir gan plastikas ķirurgs, gan bērnu ķirurgs, gan Tātad es teicu, Valdi, kā to klīniku sauc? Tu esi lāzera plastikas klīnikas vadītājs un arī vadošais speciālists vienā personā. Un arī šīs asociācijas, estētiskās medicīnas asociācijas, tad Valdis priekšsēdētājs un šīs idejas autors un, manuprāt, arī viszinošākais cilvēks par visām šīm lietām, kas notiek nozarē. Valdi, pirms mēs sākam, tad vēlreiz Valdis Ģīlis, cik medicīnā šobrīd strādā ārsti ir uzvārdu Ģīlis. Jūs ļoti daudz, es zinu, droši kādus sešus. Kā tur īsti ir? Tieši asins radinieki vai vispār tādu uzvārdu? Nu, es domāju, asins radinieki tad jau. Asins radinieki, es domāju, ka reāli strādājoši ir seši, bet ar diplomiem ārsti vēl divi un vēl daži mācās. Vau! Tad, un plastikas ķirurgi šobrīd ar uzvārdu Ģīlis ir? Trīs. Trīs. Jā. Trīs Jānis, Valdis un Ansis. Aha. Jā, sarežģīti, tad vēlreiz Valdi, jūs vecākais laikam, ja šajā? Es esmu vecākais un jāsaka, no mediķiem laikam pirmais, un tad pārējie brāļi tā kā pēdās gāja. Jā, nu tad tev ir ļoti atbildīgs uzdevums izstāstīt. Valdi, kas tā tāda ir estētiskās medicīnas asociācija, kad viņa tika dibināta, kāpēc viņa tika dibināta un kāda ir šīs asociācijas misija? Nu, kāpēc tika dibināta? Es domāju, ka tas lielā mērā saistās tomēr ar pilnīgi citu tēmu, varētu teikt, ar pacientu drošību. Tāpēc, ka visas tehnoloģijas, kuras estētiskā, ne visas, bet liela daļa no tehnoloģijām, kas tiek pielietotas, viņas ir paaugstināta riska tehnoloģijas. Un tas, par ko mēs dibinot asociāciju pamatā cīnamies, tas, lai šie pakalpojumi ar šīm augsta riska tehnoloģijām, lai tiktu sniegti, drošos apstākļos apmācīt speciālisti, lai būtu tātad kvalitatīvu, gan pati tehnoloģija kvalitatīvu, gan preparāti, kas tiek izmantoti, jo nav jau nekāds noslēpums, ka tieši tāpat tā kā kosmētikā, tā arī medicīnā tomēr ir pakaļderinājumi. Un ļoti bieži, teiksim, nezināmos apstākļos ražoti preparāti, viņi var būt pat ļoti, ļoti bīstam cilvēku, ne tikai izskatam, bet arī veselībai. Un līdz ar to tātad šī doma par asociācijas dibināšanu saistījās ar to, ka mēs gribējām, lai medicīnas profesionāļi, kas ar šīm tehnoloģijām strādā, lai viņi būtu nevis vienkārši aizbraukuši, izstādē, ieraudzījuši aparātu, nopirkuši un sākuši strādāt, bet lai viņiem būtu nu, tas patiesībā tas minimālais zināšana apjoms par katras tehnoloģijas riskiem, par komplikācijām, par pašas tehnoloģijas pielietošanu daudz un dažādām lietām. Tātad asociācijas mērķis bija patiesībā izglītot, sagatavot labus kadrus, kas prot ar šiem tehnoloģijām strādāt. Valdi, kāds ir šobrīd regulējums? Vai ir arī Latvijā kaut kādi likumi, kas ierobežo strādāt, piemēram, nesertificētām ārstniecības personām vai tam līdzīgi? Nu, ja jūs pamatā mēs runātu par divām lietām, vēlāk par trešo arī, bet pamatā par divām lietām. Visi zina botulīna toksīna injekcijas, jā. Un otra lieta, tā sauk tie filleri vai ādas pildvielas. Tātad šie te preparāti, viņi uzmanīgi lasot to, kas ir rakstīts, kaut vai uz katru šo te preparātu iepakojumu, tur visur ir sacīts. Tās ir manipulācijas, tātad preparātu ievadīšana, ko drīkst izdarīt tikai ārsts. Praksē mēs redzam, ka šādas lietas reāli notiek gan kosmētiķu kabinetos, gan pie zobārstiem, gan pat frizieru salonos un spā speciālisti to dara.
tātad sakarā ar to, ka ilgus gadus, patiesībā šī estētiskā medicīna tā pa īstam attīstās pēdējos apmēram 20 gadus, 25. Un šajā periodā nav bijusi nekāda likumdošana, kur kaut kādā veidā reglamentēt visu notiekošo, un līdz ar to, zināmā mērā, var teikt, ka ir izveidojusi tāds tā kā haos. Dara katrs, kam nav slinkums. Valdi, bet vai šobrīd Latvijā būs spēkā tāds likums, ka šādas metodas drīksties lietot ārsti, kam būs atbilstoši certifikāti? Vai tā ir taisnība, jā, ja tas ir te no jau, jau pirms gada tika pieņemta ministra kabineta noteikumi, kuros ir paredzēts, ka no šajā gadījumā par trīs lietām, lai ar viņām strādāt, ir nepieciešams metodas certifikāts. Tātad speciāli prasības attiecās uz botulīnu toksīnu pielietojumu estētiskajā medicīnā, attiecās uz pildvielām, vai metodas nosaukums ir biomateriāla pielietojums estētiskajā medicīnā. Un trešā metoda, kurai nepieciešama šī certifikāta klātbūtne, tā ir visas darbības ar lāzeriem. Bet jāsaka, ka tie ir tā sauktie ķirurģiskie vai augstas enerģijas lāzeri, kur attiecās uz ceturto tā saukto drošības grupu. Aha. Labi, varbūt, lai raidījums paliktu interesantāks, es lūkšu parādīt nelielu tādu fragmentu no vienas slavenas filmas, kur mēs redzēsim kaut ko tādu, ko sauc par Botox ballīti. Tā kā lūdzu skatāmies, un es lūkšu būt Māri nokomentē, ko mēs tur redzēsim tādu interesantu. Šeit mēs redzēsim masveidu botulīnu injekcijas, gan neesmu redzējis to ballīti, bet tā tas notiek. Tā tas tiešām arī notiek ne tikai filmās, kur nepiemērotos apstākļos, kolektīvi, jā, lielākā vai mazākā pulkā ir šis nosacītais speciālists, nosacītais personāls, jā, un gribētāji, jā, ieguldot, pieļauj, ka nemazas līdzekļus var dabūt ātri, jā, šo injekciju, apējot lūk šo te sadaļu, par ko mēs runājām, jā, un runāsim, tā kā, jā, tā tas notiek. Praksēs, jāsaka, reāli Botox ballīti neesmu dzirdējis, ka Latvijā būtu notikusi, bet tāds... Es gan dzirdēju. Varbūt mēs neesam dzirdējuši, jā. Bet stāsti par to, ka medmāsa Nataša brauc ar koferītu un preparātiem līdz un noīrē numuru viesnīcā un pie viņas rindā stāv klienti, tas ir reāli, tā ir Latvija. Jā. Nē, es esmu reāli dzirdējis, ka ir kaut kādi dzīvokļi, kuros arī pulcējās kaut kādi pilsoņi, un te pie viņam ierodās kaut kāda persona baltā ķitelītī. Un arī tur pat uz vietas, tā teikt, uz virtuvē uz galdiņa kaut ko tur paņem, sadur un tā. Nu, rezultāti mēs būtu mainīgi. Ja mēs sadalām tomēr vēl, tad šīs asociācijas rūpju zonā būs, tad tu minēji botoks injekcijas un pildvielu injekcijas, un tad ja lāzeri un vēl citas, atsimot, fizikālās medicīnas ierītes ir augsta enerģija. Ja? Kādas vēl varētu būt? Nu, tad šīs te grupas pamatā, tad visu lietu, ko mēs sākam Latvijā virzīt, viņi balstījās uz pētījumiem, kur tik veikt apvienotajā karalistē. Ir tāds slavens Lorda Keoga ziņojums par to, kas notiek estētiskajā medicīnā. Un tad tur bija ļoti krāšņi epiteti par to, ka nereglamentētās visa zona ir tāda tā kā kaujas laukas, kur katru brīdi var notikt milzīga katastrofa un tā tālāk. Praksē jāsaka, ka diemžēl tā arī notiek, jo ar katru gadu aizvien vairāk ziņojumi ir, par cik tas tirgus ir nepārtraukt augoši, parādās ziņojumi par komplikācijām. Viena no bīstamākajām lietām, kas pēdējos gados ir ļoti krasi pieaugusi, tas ir filleri izraisītie aklumi, jo ir bīstamā. Filleri izraisīti aklumi? Jā. Tad seja ir ļoti sarežģīta anatomiska zona, un nepareizi izdarīt injekciju var izraisīt asinsvadu embolizāciju ar preparātu, un jo sevišķi tas attiecās uz degunu zonu, uz uzacu, acu zonu tajā vietā. Tātad nepareizi ievadīts preparāts var nokļūt arī tajā basēnā, asins apgādes basēnā, kas atbild par atsābo apasiņošanu. Jā, izklausās briesmīgi. Es, protams, zinu arī, ka šādi gadījumi ir, un Latvijā mēs tāpat tādus vērojam. Lai skatītājiem būtu varbūt labāks priekšstats, par ko mēs runājam, es palūkšu padarīt atsevišķu attēlus gan par botoksa injekcijām, gan arī par šīm filleri injekcijām, kur būs redzami pamatā slikti gadījumi, bet arī varbūt normāli rezultāti, un arī vēlreiz lūkšu kolēģiem abiem nokomentēt to, kas šeit būs redzams. Tātad lūdzu skatāmies šos attēlus. Šeit ir komplikācija pēc botulīna toksīna terapijas orbitālajā zonā, arī piera zonā redzams plakstiņu noslīdējums. Tā ir viena no visbiežākām komplikācijām, jā.
Tad, ko tas nozīmē? Pēc būtības tas nozīmē ko, ka uz kaut kādu laiku, vai tas uz mūžīgiem laikiem? Vai ir, vai... Uz laiku, jā, tas ir uz laika nogriezni, tiek šīs te funkcionālās izmaiņas norisinās šajā anatomiskajā zonā. Daļā gadījumā tās ir atgrieznisks, jā, daļā gadījumā, protams, varbūt jo vecāks pacients, bojā, jo lielāka iespēja, ka arī jā, paliekošas problēmas paliek. Ok, labi, skatāmies nākošo tev. Tā, nu, kas tad ir? Šeit laikam ir labs šeit gadījums. Ir labs jā. Rezultāts, jā. Tad vertikālās un arī horizontālās pieredzes gumijas ir likvidētas, jā. Nu jā, būtu jābūt šādi, viss simetriski, viss gludi. Šeit ir rezultāts, pirms mēs redzējām bildi, pirms injekcijas botulīna toksīna. Periorbitāli. Jā, periorbitāli, jā. Labi, skatāmies vēl. Tad būs filleri tagad. Nu, viena no populārākajām lietām, tātad nazolabiālās krokas, ir, diemžēl, cietušas no filleri. Nav zināms, kas tas par preparātu, bet ļoti bieži pēc nekvalitatīviem preparātiem ir ne tikai apsārtums, bet var veidoties tā sauktās granulomas, iekaisumi tādi mezgliņi, kuras ļoti bieži nākās ķirurģiski operēt. O, kāds skaists lūps. Nu, kā... Šeit ir jā, hiperkorekcija, jeb pārmērīgi liela daudzuma iespējams preparāti ievad, jeb arī saimnieki, jeb cilvēki imunoloģiska reakcija hiperērģiski. Jā. Tādas arī komplikācijas var būt. Nu, viena no lietām šādi, te izmēra lūpas, nu, neviens sagatavots kvalificēts ārsts nekad nepieļaus. Viņš nepiekritīs to izdarīt, bet par cik... Arī tad, ja klients ļoti to grib, jo ir tāds, arī kas tad, to ja grib, klients jā. To ļoti grib, mēs viņus tomēr sūtam prom un itin bieži varbūt arī šie aizsūtītie klienti nokļūst kādu... Tieši tajā virtuves un rokās, jā. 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 Vēlms ir, jā, vēlms bieži. Šeit, laikam, šeit ir veiksmīgs ir pozitīvais piemērs. Ja, šeit ir pozitīvs piemērs. Laigas tas, ko var panākt, strādājot korekti. Kontūra plastika, jā, var veidot profilu, uzlabot sejas. Jā, nu, šeit bija tikai daži gadījumi. Es esmu redzējis vēl daudz trakāks, un ja pameklēju tīmeklī, tad tur ir pat speciālas vietnes, kur šīs kļūdes ir ārkārtīgi daudz. Dr. Mār, kas ir tad tomēr viss svarīgākais, lai mums būtu tādi labi rezultāti? Mēs redzējām arī labs rezultāts šeit, ja? Kam ir jānotiek, kādai ir apstākļu kopums, lai pacients varētu saprast, ko nozīmē kvalitātes pakalpojums? Es domāju, ka tāds apstākļu kopums, ja viņš arī būs noticis, ne visi klienti, potenciāli šī pakalpojuma patērētāji būs gatavi šo kopumu uzklausīt un pieņemt. Ja, jo tas ir pakalpojums, kas maksā zināmu naudu. Ja, un estētiskajā medicīnā pārsvarā patērētāji nāk ar domu visu vai neko, jo viņi taču maksā naudu. Ja, un tāpēc, mums, kad arī taču šobrīd ir pieejams ne tikai mums šīs bildes, bet ir tīmeklī, ir, var apskatīt gan pacienti pirms došanās ja, uz attiecīgo iestādi. Bet, nu, Pamats visam ir tātad kvalificēts speciālists, kvalitatīvi preparāti, produkti, ar ko mēs strādājam, atbilstoši aprīkotas telpas un drošība, kas saistās gan ar iespējumu, protams, jebkuram var gadīties kāda komplikācija, bet tātad pie laba speciālista jūs saņemsiet arī komplikāciju ārstēšanu un arī, ja pavisam paliekošas kādas problēmas ir, tad arī apdrošināšana. Vai pacienti ir jābrīdina par iespējamām sekām un jābrīdina, kā tas notiek? Kā jūs viņus informējat? Es zinu, ka ir tāds iedziens informatīvā piekrišana. Jā. Nē, es domāju, ka sākotnēji problēma rodās no tā, ka cilvēki neizprot šīs medicīnas disciplīnas, uzsver medicīnas disciplīnas nopietnību. Jā, viņi vai dieviņu daktē, vai tas tik nopietni, kad mēs dodam šīs te komplikāciju listes, mēs dodam informatīvās piekrišanas, ja viņi vienkārši ir šokā, jā, ka tas nav vienkārši tāds atnāc aizgāja iešpicē botoks balīt, bet ka tā ir medicīniska manipulācija ar konsultāciju pirms arī iespējams pēc tam novērošanas periodu. Tā kā, protams, šī te protokols un dokumentācija tieši tāda pati kā daudzām citām invazīvām manipulācijām citās pacients disciplīnās. Pacients ir jāiepazīstina ar to, ko nozīmē bet, šī metoda, jāprakties, ka viņš saprot savus riskus. Jā. Tas. Tā ir ļoti principiāla lieta, Mārka, ka tu pateici pacients, tāpēc, ka ļoti daudz domā, ka tas ir pakalpojums, ko sniedz klientam. Bet mūsu absolūti viennozīmīgi nostāja.
tie ir pacienti, tātad atbilstoši gan dokumentācija, gan viss šīs te informatīvās piekrišanas un tā tālāk. Tas viss attiecās uz medicīnu un arī manas pieminētā apdrošināšana. Viņi arī attieksies uz ārstiem. Tādā nozīmē, ka ja komplikācija kāda ir un pacientam ir taisnība, tad veidā viņš saņem arī Jā, un ja pacients nāk uz īstu ārstniecības iestādi, jo īsta ārstniecības iestādē visi ārsti maksā iemaksas šajā tie ārstniecības riska fondā. Un ja gadījumā tomēr ir šis sliktais gadījums, tad pacientam ir tiesības vērsties šajā riska fondā un arī no turienes dabūt kompensāciju, tā ir taisnība. Kas nekādā gadījumā nenotiks, ja darbības būs dzīvoklī. Un tad, ja vispār varēs atrast tos meistarus, tad savukārt nekādu atbildību viņiem īstenībā prasīt. Jā. Mums katram ir savs profesionālais un juridiskais atbildības līmenis. Ārstiem tāds ir speciālistiem, kas atbilstoši nav saņēmuši dokumentu izglītības. Tāds nav, no viņiem nevar prasīt atbildību juridiski. Ne pacients, ne arī citas represīvas organizācijas. Jā. Nu, jā, nu mēs pieskārāmies arī tam, kad ne tikai ar šprici. Šeit man ir paraugs tādai vecai padomu laika deficīti špricei, tādot Čehijā, kur rakstīts super sterīli, kaut gan viņi patiesībā nav sterīli tur iekšā. Bet mēs pieminējām arī citas ierīces ar augstu enerģiju un pirmkārt lāzers. Valde, tu biji pirmais, kas vispār Latvijā sāk lietot īstenībā medicīniskos lāzers dermatoloģijā. Kādi šeit ir riski strādājot ar šīm te ierīcēm? Nu, runājot par lāzeriem, jāsaka, ka šogad 20 gadu paliek, kopš mēs sākām to darīt. Jā. Līdz ar to tā pieredze, protams, ir uzkrājusies. Riskus, kas saistās tieši ar lāzeriem, var sadalīt divās grupās. Viena ir tie, kas ir lāzera enerģijas iedarbība, kas nav paredzēta ārstēšanai. Stars nejauši trāpa, neaizsargātā acī, pacients var reāli pat var kļūt aklas. Otra lieta ir, protams, bez tieši staru trāpījumu, tā ir arī dūmi, kas iztvaikojot rodās. Tātad ielpojot šos dūmus, pacients var saņemt ne tikai intoksikāciju ar dūmiem, bet patiesībā arī riski ar vīrusiem un tā tālāk var tikt inficēts. Tāpēc ir noteikti drošība, kas saistās ar tehnoloģijas pašas lietošanu. Un otra, protams, tā ir daļa, kas attiecās tieši uz lāzera iedarbību uz audiem. Un tad tur ir Nu, divas lielās grupas, viena lāzera, kas iztvaicē audus, tātad veidojumus noņemam, griežam, līdzinam rēc un tā tālāk. Un otra lāzera grupa, kur selektīvi iedarbojas uz noteikti krāsu. Un šādu tipu lāzeres mēs izmantojam epilācijā, asinsvadu ārstēšanai, tetovējumu noņemšanai un vēl daudzās citās lietās. Katrai no šīm te metodēm, nu, tehnoloģijām ir savi riski, ir bīstamās zonas, visas mēs zinām. Visi tādā nozīmē, ka speciālisti zina, ka visbīstamākā ķermeņa ādas daļa ir tā, kas ir uz kakla pleciem dekoltē zonā. Ka tur kādreiz vismazākais iekaisums var radīt pastiprināt rētošanos un vēl jau vairāk iedarbību, teiksim, lāzeru, kaut kādu agresīvu vēlme ādu līdzināt, grumbiņas mazās likvidēt un tā tālāk. Viņi reti beidzās ar to, ka iegūst pilnīgi pretēju rezultātu, iegūstam rētaudzes, kur, diemžēl, skaistumu uz visiem laikiem samaitā. Un tāpēc katrai no šīm tehnoloģijām ir noteikts apmācības. Nu, tātad viena lieta teorētiskā apmācība, otra praktiskā. Un tikai tad, kad cilvēks nevis vienkārši aizejot uz kursiem, vai viens speciālists, kurš ir pārdevis viņam aparātu, pasaka, tagad nospied to podziņu, uzliec tur uzgalvi uz veidojumu un nospied pedālu, un viss notiksies, tā nav. Ir mācība, termiņi kaut kādi, ir praktiskās iemaņas jāapgūst. Un šajās metodēs, par ko mēs runājam, mēs principiāli uzsveram par to, ka ir jāapgūst gan teorija, gan praksa. Tātad kopā ar speciālisti jānostrādā. Un šajā sakarā es vienkārši gribēju pavisam īsi pieminēt. Tehnoloģijas ir jaunas. Un ļoti daudz no ārstiem, kuri ir mācījušies, pat patiesībā arī pat vēl burtiski šogad, pagājušajā gadā, kas ir mācījušies, viņi šīs tehnoloģijas, viņi apguvi nav iekļaut apmācības kursā. Un nav tā, ka... Rezidentūra kursā, jā? Jā. Tātad nav tā, ka specialitāte nosaka, ko tu vari un ko tu spēji izdarīt. Ir. Tāpēc, ja mēs šī te asociācija, viņi ir starpdisciplināri. Asociācijā var stāties iekšā un arī uz certifikātiem pretendēt ļoti daudz specialitāšu ārstu, bet trīs lielās grupas tie ir dermatologi, plastikas ķirurgi un kosmetologi. Tās ir lielākās grupas. Visi it kā
praksē lieto un it kā būtu tiesīgi lietot pēc fakta, ka viņiem ir nosacīti papīrs, ko ir iedevis iekārtas pārdevējs, bet ar to ir pa maz. Pastīsimies ātri šeit pāris bildes par gadījumiem ar lāzeriem. Un kamēr gatavojamies, saprot, ka tiem, kam būs certifikāti, tad tie tomēr būs izgājuši apmācību. Jā, jā, tie būs metodas certifikāti. Noteikti tas stundas skaits. Kas šeit redzams, lūdzu, Māra? Šeit ir sejas apdegums, kas izveidojies pēc foto atjaunošanas, izmantojot lūk, šīs te augstas enerģijas intensīvu pulsējošo gaismu. Šī ir arī jau apdegums otrās pakāpes varētu būt, jo ir vērojama rētaudu veidošanās. Un šī ir tā jūtīgā zona dekoltē, par ko mēs tikko runājam. Šeit nav šūnu aktivitāte, tā kā citur, un praktiski rētu risks pielietot gan injekcijas, gan lāzers ir ļoti augsts. Un tā mēs arī redzam šeit. Praktiski pārāk liels laukums ir iekļauts. Epilācija veikusi. Jā, lāzera epilācija, kas būtībā ir viena no populārākām procedūrām, ir apdegums pirmās pakāpes, kas noteikti būs ar pigmentācijas traucējumiem jā, un rētošanos uz ilgstošu laiku. Jā. Tā kā tas šeit ir kaut kāds labs piemērs. Šeit ir pozitīvs piemērs, tā kā tam vajadzētu būt pēc sejas ādas atjaunošana, pēc lāzera terapijas vienu vai vairākiem seansiem, ja. Jā. Vienocikot, ir tā, es saprotu, ka tie ārsti, kas būs tagad certifikāti, kuriem būs šie metodes certifikāti, viņi būs iekļauti speciālā sarakstā, kuru varēs redzēt asociācijas mājaslapā. Kad tas valdi notiks? Nu, procesu, šobrīd certifikācijas procesus norit pilnā sparā. Mums jau ir apmēram kād 35 jau ārsti, kur ir izgājuši šo certifikācijas procesu. Jā, un rudenī varēs viņus jau redzēt. Rudenī vienkārši šis saraksts būs daudz pilnīgāks, jo viena no lielajām, kā es teicu, asociācijas sastāvdaļām viņu šo certifikāciju. Jā, un patreiz es varbūt pilnā sparā notiek šis process, jā, kad... Jā. Nu, mēs jau nevaram, tas jau, man liekas, diezgan līdzīgi kā ar nelegālu alkoholu apriti. Mēs jau nekad netiksim galā ar visiem šiem te jā. Specialistiem, bet vismaz reklamēs no tos, kas ir. Svarīgi, ka procesu vēl notiek, un tad rudenī mēs dabūsim informāciju, kur ir tad gatavi. Šeit es uz galda esmu uzlicis vēl dažas lietas, kur būtiski ļoti īsti komentāri, jo ir vēl viens priecīgs notikums, kad ir stājies spēkā higiēnas prasības jauns arī visu veidu kosmētiskiem kabinetiem, frizieriem, nav kopšanas speciālistiem un tamlīdzīgi. Un šeit ir tādas dažādas kastītes, kurās sanāk labā šprices padomu laikā. Un tur pat redzām kastīte zilā, kur daudzi sauc par sterilizātoru, bet patiesībā tā ir vienkārši zilās gaismas, tāda ultraviolētā starojuma kasti, kurā var daudz maz tīrā vidē turēt instrumentus, bet īsti sterili instrumenti izskatās šādi. Māra, varbūt parādi, kādam jāizskatās ir pareizi iepakotām instrumentām. Šie ir instrumenti, kādi būtu jālieto veicot manipulācijas estētiskajā medicīnā, sākot ar podoloģiju. Ja mēs redzam, kad ir noteikts datums, datēts, kad ir sterilizēti šie instrumenti, un ir datums, cik ilgi viņi ir derīgi. Ja? Un šis derīguma termiņš atšķirsies arī, kā mēs viņus glabāsim vai slēgtās kapī. Vai mēs vienkārši uz galdu turēsim, tas viss ir ļoti svarīgi, šī te mikrobu un vīrusu ekspozīcija. Tā kā būtībā, kā mēs jau minējam, viss šīs manipulācijas ir mazāk vai vairāk invazīvas. Jā, un līdz ar to šis te sterilitātes moments mūsdienās ir ārkārtīgi svarīgs, lai izvairītos no sēnīšu un vīrusu dažādas pārnešanas. Jā. Infekcijas arī ir iespējams jā, komplikācijas. Tā kā. Nu jā, kolēģi, liels paldies. Mēģināsim šobrīd nopaļot to, ko mēs šodien uzzinājām. Mēs tātad uz atvarām gribu vēl nodemonstrēt šo brīnišķīgo kartiņu. Tas ir tāds joks par botoksu. Un zilonītis tātad viens, divi nav saņēmoši un viens ir saņēmis šīs te botoks injekcijas. Varētu, Māra, esotīšu tev šo kartiņu uz kādu jubileju. Kas ir svarīgi? Svarīgi, kad nozare tiek reglamentēta, tad ārsti tiek apmācīti un daļai no viņiem būs šie certifikāti. Visi tie, kam šādu papīru nebūs, diemžēl iespējams ir potenciāli bīstami. Pacienti esat gudri, izdarat pareizās izvēles un paldies par tikšanos. Tad tas bija redzējums nākotnes medicīna. Māra Reivalda studijā uz redzēšanos. Tiksimies nākušajā. Redzēšanos.